Sākam tautsniecības attīstību jautājumu komiteju sēdi. Šodien mēs esam 7 personu sastāvā. Jā, un mums ir dienas kārtība 5 jautājumi. Ja jautājuma nav, tad sākam sēdi. Pirmais jautājums. Par starpgabala statusa noteikšanu zemes vienībām ar minētiem kādas numuriem Kanontas pagastā. Ziņo Marta Vizula, lūdzu. Labrīt. Un arī laimīgu jauno gadu. Nu, bēsēju priekš visiem veselību. Izvērtējot pagasta pārvaldes iesniegumu, noteikti 5 zemes vienībām 10 hektāru platībā, 6,3 hektāru, 7,75 hektāru, 4,87 un 3,10 hektāru platībā starpgabala statusu, sakarā ar to, ka nav iespējams nodrošināt piekļuvi koplietošanas ceļam. Jā, paldies. Kolēģi, vai jautājumi? Jautājumi nav, uzsākam balsošanu. Zigfrīd, jums tur sanāk? Jā, paldies. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Nākamais jautājums, otrais. Par starpgabala statusa noteikšanu zemes vienībām ar minēto kadastra numuru Vērēmu pagastā. Lūdzu, Marta, ziņojiet. Izvērtējot Vērēmu pagasta pārvaldes ierosinājumu noteikt zemes vienībai 0,23 hektāru platībā starpgabala statusu, jo neatrodas pie koplietošanas ceļa. Paldies. Vai arī jautājumi, kolēģi? Jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Paldies, slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Nākamais, trešais jautājums. Par ceļa servitūta nodibināšanu pašvaldības piekritīgas zemes vienības ar minēto kadastra numuru starp sijā pamatceļš Griškanu pagastu. Lūdzu, ziņojiet. Jā, ir saņemts personas iesniegums nodibināt ceļa servitūtu, tiesību uz braucamo ceļu pašvaldībai piekritīgajā zemes vienībā ar kadastra apzīmējumu, par labu nekustamā īpašuma vektors ar kadastra apzīmējumu zemes vienībai, saskaņā ar pievienoto grafisko pielikumu. Paldies, kolēģi, vai ir jautājumi? Nav jautājumu, uzsākam balsošanu. Paldies, slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Nākamais, ceturtais jautājums. Par ziemes ierīcības projektu apstiprināšanu nekustam īpašumam Priedulāji, Čornajā pagasta Rezeknes novada. Lūdzu, ziņojiet. Izvērtējot CIA ametras iesniegto zemes ierīcības projektu, apstiprināt izstrādātos zemes ierīcības projektu, nekustamā īpašuma Priedulāji, zemes vienības ar kadastra apzīmējumu sadalē 3 atsevišķās zemes vienībās, 0,6 hektāru platībā, 6 hektāru un 2,9 hektāru platībā, nosakot zemes lietošanas mērķus. Paldies, kolēģi, vēl ir jautājumi. Jautājumu, uzsakam balsošanu. Paldies, slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Un piektais, šodien pēdējais jautājums mūsu komitējā. Par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu nekustam īpašumam Spāres, Ozolmuižas pagasta Rezeknes novada. Lūdzu, ziņojiet. Izvērtējot CIA Terra Topa, certificētā zemes ierīkotā izstrādāto zemes ierīcības projektu, apstiprināt izstrādāto zemes ierīcības projektu nekustamā īpašumā Spāris, zemes vienības sadalē 3 atsevišķās zemes vienībās, 24,12 hektāru platībā, 9,57 hektāru platībā un 4,17 hektāru platībā, nosakot lietošanas mērķus, lauksaimniecība un meža saimniecība. Paldies, kolēģi, vēl jautājumi? Jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Ar to šodien dienas tautsniecības attīstības jautājuma komiteja sēde ir slēgta. Dodu vārdu izglītība kultūras sports. Guntas Rasims, lūdzu. Es nodu pašvaldības jaunas atpakaļ, mēs apstiprinām tādas komisijas izveidi, ja godu darbojās, un nolikumā bija paredzēts, ka reizi godā ir joaktualizējis astovs, tā kā jaunatnes darbinīgi jaunīši pa pagastiem
sacāsim tā, ne cik daudz mainās, ka vienkārši tūdam īspēju no citiem pagostiem, lai tas sastāvs nav tāds uz laiku vīnēts. Līdz ar to jaunas lītu speciālists Aivars Mežutučs ir sagatavs priekšlikumu ito gada sastāvam Guntar Lildzu. Jā, tātad jaunas lītu konsultatīvos komisijas sastāvs itam godam. Mēs jau ir pa apvīņēbam, jau kā Guntas miņā, tot izmainis ir salīdzinoši ir īpriekšējo goda sastovu, ir Dricānu apvīņēba jaunas darbinīgs Ingūna palīgtie poša, ir nozamainījis jaunīciju. Trūžānu pogosts. U, Dricānu, jā. Jā, nu es saku. Trūžānu pogosts, jā, Dricānu apvīņēba. Kaunas apvīņēba Tamāra Kablanova palīgā jaunas darbinīgs, jaunītie no Čornojas pogosta nomaini. Maltas apvīņēba jaunas darbinīca Inta Buļa palīgtie poša, ir nozamainījusies jaunītie. Nautrānu apvīņēba nozamainījās arī jaunas darbinīca, Daiga Utāne nomainījā Daina Žogota. I jaunītis palīgtis pats, kas arī bija īpriekšējā sastovā. Viļānu apvīņēbā nozamainījās gan jaunatnes darbinīgs, Ilze Valinieca nomainīja Linda Gritāne, kas ir jaunatnes speciālists Viļānu apvīņēbā. I jaunītis palīgtis pats. Mūsu izlītēbas porvaldes speciālisti palīgtī pošāņi, tā Rudzeša, Aivars Mežatučs i komitejas priekšādātājs Guntis Rasims. Tad šobrīd sastāvs ir sagatavots dūmis lēmumam. Jautājums tika virzēts arī uz dūmi, jo nolikums nosaka, ka izmaiņas saskaņai dūmī. Jā, nu praktiski gandrīz pusē no dalībniekiem pazemainās. Ir prieks, ka no citiem pagostiem daudzi pazarotās. Tā ka to tradīciju varētu ir turpinot. Tā ka, vai ir kādi jautājumi? Tas, ko komisija pa godu ļoti aktīvi, kur izasaistājās, vairāk analizētu uz jaunatnes projektu konkursus, kas ir tos piškiramos, sacāsim, naudas attīcē, bet tī vairāk bija diskusēju, kam es priekšu dūt vairāk, kam mozāk iemūt vairāk atsaucēbu i kūpēju pīprasījumu. Tāpat bija tādi organizatoriski vairāk jautājumi par konkrētu aktivitāšu notikšanu, piemēram, jaunatnes dīna, kad notika, tāpat jaunatnes gada bolva, kad tas vairāk jautājumus izrunāja. Da, tas pirmīgs gads vairāk bija tāds, ka kaut kādas lītas, kas īpriekš varbūt, nu, pārsvarā jau runā par to, kas kaut kādi trilkumi, kā jūs uzlabot, sacāsim tā. Ir protams, pārnami labas lītas, bet vairāk koncentrējamies es tādu produktīvāku darbu, novēršot asūšos kaut kādas napiļņēbas vai tāpat ir laiks mainās i jaunatnes darbinīki i paši jaunīši drusku mainās nu pēc vīna goda grīvši tādas fundamentālas atziņas nosacēt bet ot vairāk tādas organizatoriskas kas ar ko nozadarbo jaunatnes lītu konsultīvo komisijā nu ir prīks, ka mēs tādu apstiprinām es redzu, ka tie lalāka īdzēvoto īsaisti sevišķi godos jauna īdzēvoto īsaisti i vairāk caur rītu komisiju var saprast vispār, kā notiek lēmumu pieņemšana. Tas jau ir labi. Ja. Tā kā, ja jautājumu vairāk nav, tad uzsaucu balsošanu. Slēdzu balsošanu. Esam apstiprinoši vienbalsīgi jaunu sastāvu Guntaru Paļdis. Dā, padod ziņu tad jaunatņu speciālistam, lai turpinā darboties. Dā, es dūmi, tad lai jaunīs sastāvs var iet iz sapulci. Tā, šodien pagaidām viss, tad dodu vordu viņa tai. Tā, labs reids. Sokam sociālo un veselības jautājumā aizsardzības komitejas pastāvīgos komitejas sēdi. Un šodien dienas kārtībā mums ir 8 jautājumi. Tā klota sūši mēs esam 6. Nav deputāte Felicija Lišķinska un Guna Papova.
Tā, tad pirmais jautājums. Dienas kārtības par grozījumu izdarīšanu daudzfunkcionālā sociālo pakalpojumu centra Vecružina nolikumā. Un ziņotāja ir šo centra vadītoja Liāna Tērumnieka. Lūdzu. Dienu. Lūkšu izdarīt grozījumus Rēzeknes novada daudzfunkcionālā sociālo pakalpojumu centra Vecružina nolikumā. Visā nolikuma tekstā aizstāt pakalpojuma nosaukumu bērnu un ģimenes atbalsta centru ar vārdiem krīzes centrs. Otrais, papildināt pirmās nodaļas pirmo punktu ar šādu redakciju, pakalpojumu sociālais rehabilitācijas pakalpojumu centrs, kas sniedz rehabilitāciju bērniem ar funkcionālajiem traucējumiem. Treškārt, pirmās nodaļas 19. punkta pirmajā apakšpunktā skaitli 22 aizstāt ar skaitli 14. Un ceturtais, papildināt pirmās nodaļas 19. punktu ar šādu redakciju. Pakalpojumā sociālās rehabilitācijas pakalpojumu centras 47 vietas. Tātad viss saskaņā ar sociālo pakalpojumu sociālās palīdzības likumā tātad testo pantu un vai, piemēram, tekstā, ja mēs aizstojam ar bērnu un ģimenes atbalsta centrs ar vārdiem krīzes centrs, vai tas arī nes kaut kādu ītekmi pēc tam arī uz visiem uz šos, nu tā kā pakalpojumu funkcijas tā tolūku realizāciju? Vienkārši vairs pakalpojuma nosaukums bērnu un ģimenes atbalsta centrs ir izslēgts, jā, un tas aizstāts ar krīzes centrus. Tātad tikai tāds funkcijas tās pašas, bet jā. Vienkārši nosaukuma maina. Tā, un tā. Ja vai deputātiem ir kādi jautājumi? Jautājumu nav, tad lūdzu balsosim. Visi seši deputāti nubalsoši par jautājums izskatīts. To izskatīts dumas sēdē. Tā, pārējām pie nokušo dienas kārtības jautājuma. Ar numuru 2 par dzīvojamās telpas īres tiesību atzīšanu personai Audriņu pagastā. Labdien. Tika saņemts iesniegums no personas. Personai ir bez vecāku gadības palicis bērns, kurš kļuva pilngadīgs. Sakarā ar to ir izbeigta ārpus ģimenes aprūpe pie aizbildņa, un personai ir nepieciešams dzīvoklis. Lūgums atbalstīt un atzīt minēto personu par tiesīgu īrēt pašvaldībai piederošas dzīvojamās telpas un iekļaut personu pirmās kārtas reģistrāra kārtas numuru 19. Vai būs jautājumi? Nu, mums balsojam. Paldies. Seši par. Jautājums izskatīts. Pārējām pie nokšo jautājumā par dzīvumās telpas īres tiesību atzīšanu personai Čornajas pagastā. Saņemts iesniegums no minētas personas. Persona ir pensionāre. Šobrīd dzīvo dzīvokli, kurš pieder citai personai. Un minētā persona izteica vēlmi īrēt pašvaldībai piederošu dzīvojamu telpu. Lūgums atbalstīt un atzīt minēto personu par tiesīgu īrēt pašvaldībai piederošas dzīvojamās telpas un iekļaut personu vispārējās kārtas reģistrāra kārtas numuru 44. Vai ir jautājumi? Lūdzu, balsojam. Man sistēma rāda, ka nobalsojuši seši, bet ka nav viens nobalsojis.
Bet es redzu, ka visi nobalsoši. Es slēdzu balsošu. Jā, seši par. Jautājums ir pieņemts un virsīts tālāk izskatīšanai domas sēdē. Nākošais, ceturtais. Par dzīvumās telpas īrēšanas tiesību atzīšanu personai Ilzes Kalna pagastā. Minēta persona ir uzrakstījusi iesniegumu par dzīvumās telpas izīrēšanu. Šobrīd dzīvo Ilzes Kalna pagastā īpašuma, kurš pieder citai personai. Minēta persona ir otras grupas invalīds. Lūgums atbalstīt un atzīt personu par tiesīgu īrēt pašvaldībai piederošas dzīvumās telpas un iekļaut personu vispārējās kārtas reģistrā ar kārtas numuru 45. Ir jautājumi? Balsojam. Vienbalsīgi, visi par, jautājums izskatīts un virzīts tālāk izskatīšanai domas sēdē. Nākamais sestais, piektais atvainojas, par dienesta dzīvokļa izīrēšanu personai Verējumu pagastā. Saņemts iesniegums no personas par dienesta dzīvokļa izīrēšanu. Persona ir darbā tiecības Verējumu pagastā, strādā algotu darbu. Verējumu pagastā apkopēja samatā lūgums atbalstīt un izīrēt minētai personai minēto dzīvokli un ar statusu dienesta dzīvoklis sagatavojot dienesta īres līgumu parakstot ar pagasta pārvaldi. Par jautājumu? Tas dzīvoklis būs uz 3 gadiem. Tad, jā, dienesta dzīvoklis mēs varam pieņemt lēmumu uz periodu 3 gadi. Laika periodu. Uz 3 gadi. Paldies. Vai ir jautājumi? Balsojam. Vienbalsīgi. Pieņemts lēmums un virzīts tālāk izskatīšanai domas sēdē. Nākamais, ar numuru 6, par personu izslēgšanu no Rēzeknes novada pašvaldības pirmās kārtas palīdzības reģistra. Lūgums izslēgt minēto personu no pirmās kārtas palīdzības reģistrā sakarā ar to, ka minētai personai ir 24 gadi. Tā persona bija ar statusu bērns bārenis un pārbaudot programmā datus. Mēs redzam, ka personai ir 24 gadi, sakarā ar to mēs varam izslēgt to personu no reģistrā. Vai ir jautājumi? Lūdzu, balsojam. Vienbalsīgi lēmums pieņemts par un virzīts tālāk izskatīšanai domas sēdē. Nākamais, 7. par personu izslēgšanu no Rēzeknes novada pašvaldības 3. reģistra. Lūdzu. Lūgums izslēgt no 3. reģistra minēto personu sakarā ar to, ka tika veikta dzīvokļu apmaiņa. Jā, lūdzu, balsojam. Tā vienbalsīgi par, lēmums pieņemts. Nākamais jautājums un pēdējais, 8. par personu izslēgšanu no Rēzeknes novada pašvaldības vispārējās kārtības palīdzības reģistra. Lūgums izslēgt no Rēzeknes novada pašvaldības vispārējās kārtības palīdzības reģistrā minētas personas. Sakarā ar to, ka tās personas, tām personām ir piešķirti dzīvokli. Pirmai personai Lūznavas pagastā un otrai Leņķu pagastā. Ir jautājumi? Lūdzu, balsojam. Vienbalsīgi par, lēmums pieņemts un virzīts tālāk izskatīšanai domas sēdē. Paldies ziņotāju Ritai Žurdzinai. Šodien biju aizmirsusi jūs pieteikt kā ziņotāju. Paldies. Tā, līdz ar to visi jautājumi ir izskatīti un slēdzu domas, slēdzu sociālās komitejas sēdi. Tā, šodien 57 jautājumi,
Pirmais par Rēzeknes novada pašvaldības iestādes, Rēzeknes novada speciālā pamatskola, grāmatvedības uzskaita centralizācija, Rēzeknes novada pašvaldības grāmatvedības uzskaitēm. Silvija Ančikovska, lūdzu. Izanalizējot resursu vadības sistēmā grāmatvedības dokumentu plūsmu šai iestādē Rēzeknes novada speciālajā pamatskolē, ir konstatēts, ka šī dokumentu apgrozības plūsma nav tik liela kā pārējām visām iestādēm, piemēram, kā apvienību pārvaldēm. Un ir priekšlikums tātad līdzīgi mēs rīkojamies arī ar grāmatvedību centralizējām Rēzeknes novada pašvaldības grāmatvedībā daudzfunkcionālā sociālā aprūpes centra Vecružanas grāmatvedību. Šai iestādē arī bija samērā neliela dokumentu apgrozības plūsma un arī šajā sakarā ir priekšlikums arī Rēzeknes novada speciālās pamatskolas grāmatvedību arī līdzīgi kā Vecružinu centralizēt ar 2023. gada 1. septembri Rēzeknes novada pašvaldības centrālās pārvaldes grāmatvedības uzskaitē. Tātad būtība ir tāda, ka divi grāmatveži, tātad šajā iestādē tiek likvidētas divas grāmatvedības darbinieku likmes, un viena grāmatvedības darbinieku likme nāktu klāt pie centrālās pārvaldes, pie vienoņš un grāmatvedības nodaļas ar 1. septembri. Šis lēmums ir sagatavots diezgan tā laicīgi, lai visiem būtu saprotams, kāda ir vīzija. Labi, paldies, deputāti, vai ir jautājumi? Viens jautājums. Saki, lūdzu, tā, tur bija divi grāmatveži, tagad viens paliek, jā? Jā. Cik mums vēl iestāžu ir tādu, kur grāmatvedība ir atsevišķi? Daudz tādu iestāžu? No mazām iestādēm, no tām iestādēm, kur grāmatvedības dokumentu plūsma ir samērā maza, tātad ir palikusi tikai Rēzeknes novada speciālā pamatskola. Ja mēs to centralizējam, tātad ar ļoti lielām dokumentu apgrozības plūsmā mums paliek tikai apvienību pārvaldes. Bet skolās tā ir arī centralizēta? Jā, es atvainojos, jā, un vēl sociālās aprūpes iestādes divas. Tas ir mūsu, lai skolās jau sen nav. Jā, skolās nav grāmatvedības. Un, sen nav grāmatvedības, jā? Dzīvo bez grāmatvedības. Nē, skolu grāmatvedība ir centralizēta apvienību pārvaldžu grāmatvedības uzskaitē. Jā, un, protams, ka jāsaprot, ka šīs darbinieks fiziski strādās Ružinā, ne? Nē, Maltā. Maltā. Rozentovā, jā, labi. Viņš tagad bija divi grāmatveži, tagad viens tiek galā, jā? Nē, tas būs ar 1. septembri tikai. Grāmatveži, uz šobrīd. Bet tad būs viens un tiks galā, jā? Vai kā tu? Tā kā es teicu, ka izanalizēju grāmatvedības dokumentu plūsmu, ar to var tikt galā viens grāmatvedis līdz. Ko mēs visu laiku divus turējām? Tā bija. Redzot, Staņislavs Sašutis, kāpēc te ilgi? Nē, jau kā tik ilgi, bet ja kaut kā mums nav ar tiem darba apjomiem tā kārtībā, ja? Ja var divu vietā tikt viens galā, tad kāpēc divus jātur? Iepriekš tā grāmatvedība. Vai tas ir pamatojis to datorizāciju un stāv lietām, kur jūs iekanoliet? Jā, tad jau skaidrām. Labi, kolēģi, vai ir jautājumi komentāri pie iebildes? Ja nav, tad lūdzu balsojiet par sagatavoto lēmuma projektu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Un tagad no 2. līdz pat 15. ir jautājumi par pabalsta pārēķinu bijušajiem pašvaldību vadītājiem. Tādi mums ir 14. Tad Silvija varbūt, kā saka, to ievadu izstāsti, bet attiecīgi par balsojumu katrā no jautājumiem tikai nosauc attiecīgi pamatojumu summai. Ja? Tas viss ir saistīts ar to, ka no šī gada 1. janvāra mainās minimālā darba alga no 500 uz 620, un tātad divas minimālās algas ir 1240, un atņemot pensijas apmēru konkrētam cilvēkam, tātad starpība, tā ir piešķirama no
pašvaldības budžeta. Jā, tātad otrais darba kārtības jautājums par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušai Čornājas pagasta padomas priekšsādātājai. Tātad starpības starp divām minimālām algām un pensijas apmēru ir 716,85. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu. Vienbalsīgi. Trešais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Dekšāras pagasta padomas priekšsādātājam. Starpība ir 304,74. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu. Par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Ilzes Kalna pagasta padomas priekšsādātājam. Tas ir ceturtais. Pensiju tātad neseņem, tātad viņam ir jānodrošina divas minimālās algas. Tas ir 1240. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Nu, ir. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Piektais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajām Kantinieku pagasta padomas priekšsādātājai. Starpība ir 465,13. Jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Sastais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajām Lendžu pagasta padomas priekšsādātājam. Tātad starpība 474,77. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Septītais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Miglinieku pagasta padomas priekšsādātājam. Starpība ir 671,16. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Astotais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Pušas pagasta padomas priekšsādātājam. Starpība 612,99. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Devītais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Silmalas pagasta padomas priekšsādātājam. Persona pensiju tātad neseņem, tātad divas minimālās algas ir 1240. Vai ir jautājumi? Tātad attiecībā uz iespēju saņemt šāda veida pabalstu atbilstoši likumam ir personām, kas ir divus sasaukumus no 91. Gada un ir sasniegusi vecumu mīnus 5 gadi no pensionēšanas vecuma. Tātad arī tās personas, kas jau vēl nav pensionēšanās vecumā, ir tiesīgas šādu pabalstu saņemt. Tātad lūdzu jūs balsojumu par 9. Aivar, tavs balsojums vēl nav. Devītais, jā, paldies, slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts. Desmitais par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušai Sokolku pagasta padomas priekšsādātājai. Starpība 211,47. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojiet. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts. 11. Par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Stoļarovas pagasta padomas priekšsādātājam. Starpība 278,09. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu.
Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 12. Pārpiešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Vairējuma pagasta padomus priekšsādātājam. Starpība 148,25. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 14. jau. Bet 13. Vēl viens, tātad var piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušai Vērējuma pagasta padomes priekšsēdētājai. Starpība 732,69. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 14. Pārpiešķirtā pabalsta pārreikinu bijušai Viļānu domes priekšsēdētājai. Tātad 1104 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Un 15. Par piešķirtā pabalsta pārreikinu bijušajam Viļānu pagasta padomes priekšsēdētājam. Starpība 431,30. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 16. Par pašvaldības nekustamā īpašuma īvas Audriņu pagastā pārdošanu elektroniskā izsolē ar augšpējošu soli, ziņo Iveta Ladnā. Ņemot vērā Nautrēna apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsolē ar augšupējošu soli, pašvaldības nekustamo īpašumu īvas, kas sastāv no zemes vienības ar platību 1,2 hektāri un atrodas Audriņu pagastā, un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 2000 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. Tātad 17. Darba jautājums par pašvaldības nekustamā īpašuma Līvāniete Gaiglavas pagastā pārdošanu elektroniskā izsolē ar augšpējošu soli. Ņemot vērā Dricēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšpējošu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Līvāniete, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,52 hektāri un divām ēkām, kas atrodas Stružānos Gaiglavas pagastā. Un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 4600 eiro. Vai ir jau jāapstaņas laukas? Stružānos atrodas? Tas ir Gaiglavas pagastā. Stružāni ir? Bijušais kolhozs uzvara. Nē, bet tie vēl Stružāni, ne Stružāni. Stružāni tie? Labi, nejauksim galvu. Vai ir vēl kādi citi jautājumi? Ja nav jautājumi, lūdzu balsojumu. Jauņi vaci. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts, 18. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Pļaviņas Kantinieku pagastā pārdošana elektroniskā izsolē ar augšpējošu soli. Ņemot vērā Dricēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsolē ar augšpējošu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Pļaviņas, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,37 hektāru un atrodas Kantinieku pagastā. Lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 1400 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu.
Nedaudz jāuzgaida, jā, viss kārtībā. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 19. Par pašvaldības nekustamā īpašuma aizvējiņi Silmalas pagastā pārdošana mutiskā izsolē ar augšupējošu soli. Ņemot vērā Maltas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanai pašvaldības nekustamo īpašumu aizvējiņi, kas sastāv no zemes vienības ar platību 7,67 hektāru un atrodas Silmalas pagastā, atsevināšanas procedūru pārdodot mutiskā izsolē ar augšupējošu soli. Un lūdzu apstiprināt izsola sākuma cenu 17 800 eiro. Šī procedūra nav elektroniskās izsoles komisija, nav elektroniskā izsole, jo ir starpgabals un var piedalīties tikai pierobežnieki. Jā, vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts. 20. Par dzīvokļu īpašumu reģistrāciju zemes grāmatā. Ņemot vērā Viļānu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu atļaut divus dzīvokļu īpašumus reģistrēt zemes grāmatās pašvaldības vārda. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts. 21. Par telpu daļas nomas maksas apstiprināšanu Rēzeknes novada pašvaldībā atbrīvošanas alēja 95. Rēzeknē. Ziņo Inese Belova. Labdien! Lūdzu apstiprināt maksas pakalpumu veidu telpu daļas nomas maksa Rēzeknes novada pašvaldībā atbrīvošanas alējā 95. Rēzeknē, kas sastāda 26,65 eiro par vienu kvadrātmetru. Tas ir domās tam kafijas aparātam, kuru grib maksas to uzstādīt. Mm-hmm. Jā, slēdzot līgumu, mums ir jābūt apstiprinātam izcenojumam. Jā, paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Tas par kvadrātmetru, jā? Jā. Jā, tas ir par bet vienu. Tur jau viens cik ir būs. Jā, tas ir vienu, tik viņi jāizņem, jā. Nu, skaidrs. Labi. Jā. Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts. 22. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas nākotnes ielā 9 dzīvoklis 12 dekšārais. Nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu, kas atrodas nākotnes ielā 9 dzīvoklis 12 dekšāras pagastā ar platību 70,40 kvadrātmetri nosacīto cenu 2000 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 23. Par nekustamā īpašuma, kas atrodas Rāznas ielā 49 Kaunatā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas Rāznas ielā 49 Kaunatā, Kaunatas pagastā, un sastāv no zemes vienības ar platību 0,27 hektāri, nosacīto cenu 2300 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts. 24. Par nekustamā īpašuma pļaviņa Ozolmuižas pagastā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma pļaviņa, kas atrodas Ozolmuižas pagastā un ar platību 1,90 hektāri nosacīto cenu 5600 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu,
Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 25. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Jaunatnes ielā 2 dzīvoklis 15, pušā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļa īpašumu, kas atrodas Jaunatnes ielā 2 dzīvoklis 15 pušā, ar kopējo platību 67,9 kvadrātmetri, nosacīto cenu 1700 eiro. Jā, jautājumu nav, lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 26. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas parka ielā 3 dzīvoklis 8 Vecružinā. Nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļa īpašumu, kas atrodas parka ielā 3 dzīvoklis 8 Vecružinā Cilmolas pagastā, ar kopēju platību 72,20 kvadrātmetri, nosacīto cenu 2200 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 27. Par nekustamā īpašumā mazie meģņi Vērēmu pagastā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma mazie meģņi, kas atrodas Vērēmu pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,33 hektāri, nosacīto cenu 2300 eiro. Jautājumi. Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 28. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Brīvības ielā 29B dzīvoklis 31. Viļānos, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļa īpašumu, kas atrodas Brīvības ielā 29B, dzīvoklis 31 Viļānos, ar kopējo platību 50,70 kvadrātmetri, nosacīto cenu 2800 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 29. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Celtnieku ielā 1B dzīvoklis 14 Viļānos, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļa īpašumu, kas atrodas Celtnieku ielā 1B dzīvoklis 14 Viļānos, ar kopējo platību 55,40 kvadrātmetri, nosacīto cenu 3200 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 30. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 dzīvoklis 37 Viļānos, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļa īpašuma, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 dzīvoklis 37 Viļānos, ar kopējo platību 24,60 kvadrātmetri, nosacīto cenu 1400 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 31. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Raiņielā 12A dzīvoklis 14 Viļānos, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Raiņa ielā 12A dzīvoklis 14 Viļānos, ar kopējo platību 26,10 kvadrātmetri, nosacīto cenu 1400 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu
Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 32. Par nekustamā īpašuma Ābeļa lejas Dekšāras pagastā nodošana atsevināšanai minētāji personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu Ābeļa lejas Dekšāras pagastā ar kopējo platību 3,10 hektāri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 33. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Mežielā 22 dzīvoklis 1 Gaigalavā, nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā dzīvokļa īpašumu, kas atrodas Mežielā 22 dzīvoklis 1 Gaigalavā Gaigalavas pagastā ar kopējo platību 48,70 kvadrātmetri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 34. Par dzīvokļu īpašuma Mežielā 22 dzīvoklis 2 Gaigalavā nodošana atsevināšanai minētāji personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā dzīvokļa īpašumu, kas atrodas Mežielā 22 dzīvoklis 2 Gaigalavā Gaigalavas pagastā ar platību 47,70 kvadrātmetri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 35. Par nekustamā īpašumā 1. maija 83 ar attiecīgo kadastra numuru pašvaldībai piederošo kopīpašumu domājamo daļu nodošanu atsevināšanai minētāji personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, jo Rēzeknes noda pašvaldība ar minēto privātpersonu ir kopīpašnieki, tādēļ lūdzu atļaut nodot atsevināšanā minētā nekustamā īpašuma kopīpašuma domājamās daļas, attiecīgi no nekustamā īpašuma, kas atrodas 1. maija ielā 83. maltā. Staņislav, jautājumi. Jā, sagaid, tas tā ir vienīgā tā īpašniece, īpašniece, kurai ir sadarbība, teiksim, atrodas šajā mājā. Nē, tā nav māja, tā ir adrese, tur ir zeme, vienkārši zemes vienība, nav virsū nekādas būves, viņa vienkārši ir 1. maija iela 83, tāda adrese, tur nav būves, tur ir vienkārši zeme, ar ko pašvaldība ir kopīpašums, un lai nebūtu... Ar zemi mums kopīpašums? Jā, zeme, tikai zeme. Zemes kopīpašums? Jā. Un ko tagad mēs darām? Viņa kā kopīpašniece ir tiesīga atsevināt šo nekustamo īpašumu. Ak, savu daļu? Nē, pašvaldības daļu, jo viņai sava daļa ir. Mēs esam kopīpašnieki, viņai sava daļa. Cik tā proporcija, Ivat, ir? Jā. Proporcija ir... Jā, cik pašvaldības tur īpašums ir? Tā. Tātad personai ir... 13206 šķērsvītra 24173 un pašvaldībai 10967 šķērsvītra 24173. Procentuāli daļa apmēram 55 pret 45, mēs tā ar vīlu bišķi piemetām. Tā gribējam. Tā. Jā. Bet tur nav viņai dzīvomas mājas, nekā nav. Nē, tikai zemē, ja? Kā viņi izmantos to mūsu īpašu? Jautājums, ko Staņislavs vēlās uzdot, tad vai normatīvs, ārējais normatīvs nosaka šo ekskluzīvo tiesību šai personai, kurai ir kopīpašums kopā? Pamatojoties uz publiskās personas mantas atsevināšanas likuma 4. panta 4. daļa 7. punkts. Jā, jautājumu vairāk nav deputātiem, tad lūdzu jūsu balsojumu. Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi lēmums pieņemts.
36. Par nekustamā īpašuma orumi Nautrēnu pagastā nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu orumi, kas atrodas Nautrēnu pagastā, ar kopējo platību 2,80 hektāri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 37. Par nekustamā īpašuma Bērzaine, Sakstagala pagastā, nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu Bērzaine, kas atrodas Sakstagala pagastā, ar kopējo platību 0,73 hektāri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 38. Par nekustamā īpašuma Spārītes Strūžānu pagastā nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu Spārītes, kas atrodas Strūžānu pagastā, ar kopējo platību 3,24 hektāri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 39. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 dzīvoklis 12 Viļānos, nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā dzīvokļa īpašumu, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 dzīvoklis 12 Viļānos, ar kopējo platību 50,30 kvadrātmetri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 40. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas mehanizātoru ielā 15 dzīvoklis 36 Viļānos, nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā dzīvokļa īpašumu, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 dzīvoklis 19 Viļānos ar kopējo platību 58,50 kvadrātmetri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 41. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 dzīvoklis 19 Viļānos, nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu, kas atrodas mehanizātoru ielā 5 19 ar kopējo platību 58,50 kvadrātmetri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 42. Par dzīvokļa īpašuma, kas atrodas Ziedu ielā 2A dzīvoklis 7 Viļānos, nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā dzīvokļa īpašumu, kas atrodas Ziedu ielā 2A dzīvoklis 7 Viļānos, ar kopējo platību 54,70 kvadrātmetri. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 43. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgo kadastra apzīmējumu Dricāna pagastā nomas tiesību izsoli ziņo Anita Briņgule. Jā, labdien. Tātad, ņemot vērā Dricāna apvienības pārvaldes struktūra vienības pagasta pārvaldes iesniegumu, tātad pārvalde nodot izsolē zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 1,13 hektāri un nosakot objektu izsoles sākuma cenu 97,35 eiro. Attiecīgi, tātad arī apstiprināt izsoles noteikumus un komisijai nodrošināt informācijas publicēšanu par izsoli, nodrošināt izsoles procedūru un apstiprināt arī izsoles rezultātus.
Vai ir jautājumi? Jā, cik hektāri? Tad 1,13 hektāri. 1,13? Jā. Nomā. Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 44. Par pašvaldībai piekritīgās neapbūvētās zemes vienības ar attiecīgo kadastra apzīmējumu nomas tiesību izsoli Ozolmuižas pagastā. Ozolmuižas pagasta pārvalde rosina nodot nomā mutiskā izsolē zemes vienību ar kadastra apzīmējumu ar platību 4,48 hektāri, piemērot izsoles objekta sākumcenu 310 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 45. Par pašvaldībai piekritīgo neapbūvēto zemes vienību nomas tiesību mutisko izsoli Audriņu pagastā. Audriņu pagasta pārvalde nodot nomā izsolē pašvaldībā piekritīgā zemes vienības ar kadastra apzīmēm ar platību 1,4 hektāri, nosakot izsoles sākuma cenu 98 eiro. Zemes vienība ar platību 0,42 hektāri, piemērojot sākuma cenu 29,40 eiro. Zemes vienība ar platību 3,16 hektāri, nosakot sākuma cenu 221,41 eiro, ar platību 0,95 hektāri, 57 eiro, zemes vienība ar kadastra apzīmēm ar platību 1,6 hektāri, piemērojot sākuma cenu 112 eiro, zemes vienība ar kadastra apzīmēm ar platību 2,1 hektāri 147, zemes vienība ar kadastra apzīmēm ar platību 8 hektāri 480, zemes vienība ar kadastra apzīmēm ar platību 1,4 hektāri 98 un zemes vienība ar kadastra apzīmēm ar platību 1,1 hektāri 77 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 46. Par pašvaldībai piekritīgo neapbūvēto zemes vienību ar attiecīgajiem kadastra apzīmējumiem nomas tiesību mutisko izsoli Lenžu pagastā. Lenžu pagasta pārvalde nodot tātad izsolē zemes vienības ar kadastra apzīmējumu ar platību 3,3 hektāri, nosakot izsoles sākuma cenu 297 eiro, ar kadastra apzīmējumu ar platību 5 hektāri 330 eiro, ar tātad zemes vienība ar kadastra apzīmējumu daļu ar platību 2,5 hektāri 225 eiro un zemes vienība ar kadastra apzīmējumu ar platību 5,5 hektāri, piemērot izsoles sākuma cenu 363 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 47. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgajiem kadastra apzīmējumiem iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu ar zemnieku saimniecību Aleksejs un ko Audri pagastām. Izvērtējot zemnieku saimniecības pieteikumus publiskotajiem nomas objektiem Audriņu pagastā, tātad ir priekšlikums nodot nomā zemes minētāju zemnieku saimniecībai zemes vienības ar platību 0,32 hektāri un ar platību 0,41 hektārs, noslēdzot zemes nomas līgumu uz 6 gadiem lauksaimnieciskās darbības vajadzībām un piemērojot zemes nomas maksu platībai 0,32 hektāri 28 eiro un platībai 0,41 hektārs 28,84 eiro gadā. Vai ir jautājumi? Staņislav. Saka, lūdzu, tur 6 gadi tik, ja, nu, tas tā, viņu griba tā ir tāda, ja? Tāda bija viņu griba uz šīm te mazajām zemes platībām. Šie objekti tika publiskoti tātad mājaslapā, un arī pretendents ir vienīgais, kurš ir pieteicies uz šiem mazajiem zemes gabaliem. Un normatīvs nosaka, ka mēs varam slēgt zemes nomas līgumu, jo tas termiņš ir 6 gadi. Jā. Lūdzu balsojumu. Mm-hmm.
Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 48. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgajiem kadastra apzīmējumiem, iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu ar minēto personu Audriņu pagastā. Jā, izvērtējot personas iesniegumu, ņemot vērā Audriņu pagasta pārvaldes sniegtu atzinumu un to, ka pretendents ir vienīgais uz pieteicies uz šiem te objektiem, tātad nodot nomā Viečislavam Višņikovam zemes vienības ar kadastra apzīmējumu ar platību 0,32 hektāri un zemes vienību ar kadastra apzīmējumu ar platību 1,9 hektāri, tad arī lauksaimnieciskās darbības vajadzībā, noslēdzot zemes nomas līgumu uz 2 gadiem un piemērojot nomas maksu zemes vienība ar platību 0,32 hektāri 28 eiro, zemes vienība ar kadastra apzīmē platību 1,9 hektāri 133 eiro gadā. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 49. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgo kadastra apzīmējumu, iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu zemnieku saimniecību Jaunliepu mājas, Dricāna pagastā. Ņemot vērā tātad pretendenta pieteikumu uz nomā nodotajiem nomas objektiem, priekšlikums nodot zemnieku saimniecībā Jaunliepu mājas zemes vienība ar kadastra apzīmē platību 2,8 hektāri, noslēdzot līguma darbības termiņus 6 gadi un piemērojot nomas maksu 280,50 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 50. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgo kadastra apzīmējumu, iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu ar minēto personu Dricānu pagastā. Ņemot vērā pretendenta iesniegto pieteikumu, priekšlikums nodot nomā Gunti Melnim personu tad zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 0,6 hektāri lauksaimnieciskās darbības veikšanai, paredzot līguma darbības termiņus 6 gadi un piemērojot nomas maksu gadā 50,05 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 51. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgo kadastra apzīmējumu iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu ar SIA Villards Agro Dricāna pagastā. Tātad arī izvērtējot pretendenta pieteikumu, priekšlikums ir nodot SIA Villards Agro zemes vienību ar kadastra apzīmējumu platībā 1,67 hektāri lauksaimnieciskās darbības veikšanai, līgumu noslēdzot uz 6 gadiem un piemērojot nomas maksu gadā 143 eiro. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 52. Par pašvaldībai piekritīgās zemes vienības ar attiecīgo kadastra apzīmējumu, iznomāšanu un zemes nomas noslēgšanu, zemes nomas līguma noslēgšanu minēto personu Strūžānu pagastām. Izvērtējot pretendenta pieteikumu, priekšlikums nodot minētāju personai zemes vienību ar kadastra apzīmējumu daļu ar platību 3,12 hektāri, noslēdzot līgumu uz 6 gadiem un piemērojot nomas maksu 290,90 eiro gadā. Vai ir jautājumi? Gunār? Jā, par šī domu, ka ir kadastri. Visi nav pilnībā iznomot, iznomot tik kadastra daļu. Krivumi netiek iznomot, iznomot darīt, ko būs saistīts kadastrus. Nu, mēs nododam nomā tikai lauksaimnieciskā izmantojumo platību, kur var veikt lauksaimniecisku darbību. Bet ne tikai apalgums. Iznomot pretendentam, nu, atbrīvot no apalguma i un napīlīt to nomas mūksu, lai to kadastri savas visu kortībā. Citā kadastri jau, piemēram, gargoļas arī gobols, tas grobs būs aizaugs, debreķīt dzīvos,
kuri lauksēmnieki kludos, tādēļ, ka es izavēlējās tos, kur normālūs zemes gubūt, kuri kadastras tik sasmalts un uz tie pagabaļi. Cik būtiski savas platības, Gunār, ir paskatējis? Tāt, ir tā, ir 52. Jautājumā, ir 4,6 hektāri, ko ceba lauksēmnieci bez zemes skaitos 3,6, iznumo 3,2. Cik tā godu napīlīt tū samoksu par tū, bet ar nūtiek mūtu izslūgie tū skrūmus arī lauk zemē savu, to lauk zemītie mūs ražošanu stūkļa. Dani tad laikam nemācējis paskaidrot šo situāciju. Tikai uzveicami, ja tā varētu mēs... Ar pagastiem ir runāts tā, ka dodam uz nomu tikai tos gabalus, kur nav apauguma, kas vērtējams, kā arī kurināmā izeja viela, ja tur ir krūma apaugums, vai kā Gunārs saka, meliorācijas grāvis aizaudzis, kurš arī būtu jākopi, tad, protams, nav prātīgi dalīt, un pēc tam, kurš atbildēs, tad mēs atbildēsim par pārējās teritorijas sakopšanu. Jā. Tātad tā ir tā viena daļa. Ja tur ir apaugums, tātad pagastam sākumā ir jāsakārto, novācot to kurināmā daļu apaugumam, un tad dodam uz nomu. Jā. Un arī nomas maksa, ja pretendents iet izsolē, tad izsoles cenā arī vērtējums nosaka nevis atlaides, bet patieso iznomāšanas vērtību. Šitie jā, Staņislav. Nu, tad vēl, tas vēl sliktāk, ja tas ir, nē, tas nav ar pagarinājumu, tas ir jauns līgums. Pieteicies uz to. Tas ir pieteicies, un neviens cits pretendents nav, bet izsludināts bija taču visa platība. Tā, ka ti... 54. Mēs tagad 52. Skatāmies. Jā, es, bet tev Staņislav, tev jautājums. Piekrist Gunāram un fakti priekšsēdētājiem, jo ja mēs nomājam šo zemi, tad būtu visā tā lauksaimnieka zeme jāiznomā. Ja tur ir kāds apaugus vai ko, tad var ievērtēt tajā nomas maksā vai ka viņš iegūst kaut ko. Nu, te juridiski kā tur pareizāk būtu, bet nevarēt tā, ka es paņemu labāko kaut ko pusi no tā platībā, pārējais, lai paliek, ir. Ja tā lauksaimnieka zeme mēs nomājam, tad viņu visu nomājam. Un lai tas nomnieks, tad arī tiek skaidrībā, vai arī mēs piedāvājam, tad to, vai mēs to paši izvācām, vai pašvaldība, vai tur īpaši, vai tas nomnieks nākošais. Tu tas jau ir tāds... Daram tā, viedoklis ir saprotams, bet šobrīd mēs pietiekoši arī visi runājam uz pieņēmumiem. Mēs nezinām faktiskos apstākļus. Cik steidzams ir šis jautājums par nomu, vai tas nebūtu gadījumā šobrīd tiešām pie šādiem jautājumiem jāatliek, lai noskaidrotu patiesos apstākļus, kurus varētu sniegt pagasta cilvēki. Nē, no pārbaudot vismaz telpiskos datus, teiksim, tas apaugums jau viņš nav varbūt tāds kā krūmais, bet dažās vietās ir jau nu, riktīga jānaudze meša. Nu, bet vai pagasts nav tad lēmis, ko darīt ar šo te atlikušo platību? Tāpēc šī te daļiņa tiek grafiskajā attēlā izņemt ārā. Nē, ļoti vienkārši tātad, bet tikai kārtība ir sajaukta. Sākumā ir jāsakārto, tad piedāvā visu nomai, jo kas iznāks? Tagad viens pretendents paņems pīrāga labāko daļu, mēs mēģināsim sakārtot, noņemot apaugumu, kur paliks gan krūmu, stumbeņi, gan arī vēl celmi. Varētu padomāt, ka tas pretendents rausies uz šīs platības nomu. Viņam nevajadzēs. Kāpēc viņam liekas galvas sāpes? Ja tur ir platības nu, pēc Gunāra nosauktā no 0,3 līdz 0,5 hektāra, labi, tur vienā vietā bija vairāk kā 1 hektārs, kas paliek ārpusē no kadastra. Tātad mēs paliksim bišķiņ tādā nu, neizdevīgā situācijā ar šīs platības, kas šobrīd ir apaugusi tālāku apriti. Un mums jau tad viņa jāizņem no tās nozīmes kā lauksaimnieka zeme, tad? Nu, tas ir vēl cits ceļš, tātad, vai mainīt mērķi. Veidu, lietošanas mērķi vai veidu, jā?
Bet tas mums nav vajadzīgs, jo vairāk, jā. Tātad šobrīd tiešām... Tas nozīmē, jā, ir pēc kadastra datiem lietošanas veids, nu, mērķis skaidrs lauksaimniecība un lietošanas veids ir lauksaimniecībā zeme, un ja tur ir apaugums, tad pārvaldē prasām risinājumu, kā to apaugumu tā kā izvērtējam. Ar pārvaldē mēs esam klātienē tikušies, devuši metodiskos norādījumus jau vairāku gadu garumā, ka sākumā sakārtojam, paši nolēmjam, kas būs ar to zemes gabalu vēlāk, un tikai tad rīkojamies. Jo šobrīd mēs speram vienu soli, un tad būs apgrūtnoši pieņemt, ko tad daram ar to apaugumu. Novāksim paši, nu kurš tad ņems tad grāvja malu lauksaimnieciskai darbībai? Neviens neņems, un mēs turpināsim atbildēt par grāvmalas savākšanu. Jā, Gunār. Līgumās ir nūvodajā atbildīgo personālu līnojās nūvod apaugumu, tur nūvods ir... Mēs neejam uz tādu režīmu atbrīvošanā mistiska no nūmas moksas. Tātad ir nūmas moksa atbilstoša nūvērtējumam. Ja, tātad arī tāds ceļš mums ir ejams. Bet pirmīs, kas jo es daru vispār, tad jāsaprot, kas notiek kūpumā ar to zemes gobulu. Vai mēs tiešām ir platības, kuras ir būtiski aizaugušas un vairs lauksaimniecība nebūs, protams, es transformējās uz mežu. Ja tos ir platības, kuros ir pieaucis nu, tāds materiāls, kur ir molka, kas jau ir vērtība, kas mums ir pošim varbūt vajadzīga, ja, tad arī sokumā ir apauguma nūvokšana un pēc tam ir uz izsūļi nūmai vai uz izsūļi atsavinošanā, ja? Ja cilvēks to zemi apstrodoja pīļos apaugumu, tad ir viens ceļš, lauž leigumu. Viss, tad jis nav izmantojis atbilstošu mierķam. Jis ir pīļos apaugumu. Mēs par to jau cik reiži esam runoši. Arī tikko teikoties ar pogostim, kur skatāmies, ka nūmas moksu parodi par lauksaimniecības zemi. Situācijas, ka ir tik pīprasēta lauksaimniecības zeme, mēs joprojām vēl auklējamies ar tim, kas pirmkārt namoksoja nūmas moksu, otrkārt īspējams pat nemaz neizmantoja to zemi. Ja? A blokus zemnieks netiek pie apstrodošanas. Arī jā. Tātad šobrīd es Stanislavu. Papildināt, jā, teiksim, ja tie ir lauksaimniecības zeme, tad attīcīgi līdz 12 cm caurmērā, jo var nūvot, bez nekādām izziņām, saskaņojam neko, ja tie ir lauksaimniecības zeme, jā. Ja tur ir apauts jau pa itīm godiem tik daudz, ar, teiksim, lieliem kūkiem, vai tā, tad tas ir cits jautājums, tad joskatos tur jau izvītas, ja mēs nevaram te pateikt, tas ir vai nav tā, jā. Tātad... Tā, kad ņemot vērā šādas, teiksim, nu, teiksim, neskaidrību šī jautājuma risināšanai, es ierosinātu atturēties balsojot atturos, lai šis jautājums tiktu gatavots atkārtotai izskatīšanai, pieaicinot pagasta cilvēkus, lai viņi skaidro savu redzējumu, kā viņi ir skatījušies attiecīgo nomas virzību. Ja? Tā ka lūdzu jūsu balsojumu par 52. Slēdzu balsošanu, tātad 8 atturas, tātad tas nozīmē, šis jautājums tiek virzīts izskatīšanai nākamajā komitejā, bet pieprasot no pagasta skaidrojumu par rīcību. 53. Es saprotu identisks, ja, Gunāris, no tava. Jā, tātad. Arī šajā gadījumā lūdzu jūsu balsojumu, izsakot viedokli apturās, un šo jautājumu skatīsim nākamā komitejā. Slēdzu balsošanu, 8 atturās, lēmums nav pieņemts, un Zemes pārvaldības dienas gatavos izskatīšanai nākamā komitejā.
un 54. Tātad par 2011. gada 17. novembra zemes nomas līguma 8.1 slīpsvītra 1551 darbības termiņu pagarināšana zemes nomas līguma izteikšana jaunā redakcijā. Šeit ņemot vērā personas iesniegumu, ņemot vērā tātad arī pārvaldes sniegto atzinumu, ir priekšlikums pagarināt minētā zemes nomas līguma darbības termiņu uz maksimāli pieļaujamo par zemes vienību ar kadastra apzīmējumu platībā 4,6 hektāri nomu, izsakot līgumu jaunā redakcijā un piemērojot zemes nomas maksu, kas ir 4,6 hektāriem, noteikta 296,27 eiro. Jā, tātad Gunār, lūdzu. Nu, šis gobols ir platībēm 5,9. Jā, šeit persona savā iesniegumā, manuprāt, man nav tas iesniegums līdz, viņš bija tā kā atteicies no viena gabala, ka tur nav iespējams viņu apstrādāt zemes gabala reliefa pēc, vai nav tā iespējams. Nē, viņš tālāk pagarina zemes nomas līgumu tikai uz šo te vienu zemes vienību. Bet, manuprāt, iepriekš jā, bija divas zemes vienības. Jo tas saprot, tātad ir jau bijušais līgums, un viņš no vienas platības atsakās, jā? Vērtētāju jā, pieteicis, un pagarina nomu uz vienu katastru, arī daļa, bet platība ir 4,6 hektāri. Jā, tad Anita atzīmē pie šī jautājuma, tad, kad ziņos par 50, 2. un 53. Attiecīgi pagasts, tad lūgums ir, lai pagasts arī informē, kas plānots ir ar šo te platību. Jā, kas ir plānots ar šo platību, no kuras šobrīd šis 54. Jautājumā subjekts ir atteicies, kas arī skaidrojums vajadzīgs. Tātad, ja jautājumu nav, tad aicinājums, jā, šobrīd šis jā, jo tas ir esošais līgums. Tā, kas tas ir pa pagastu, Anita? Gaigalavs. Tas ir Gaigalavs pagasts? Gaigalavs pagasts, jā. Labi. Nu, šitie ir varaģēt, ka es ir īpums, zemes kubums, lēdz govam, ir apaukums, bedīs gaužos, tā ir apaukums, pīvakums varaģēt. Jā, es tagad arī novērtējumā redzu iezīmēto. Jā, tā aicinu balsot par sagatavoto lēmumu projektu un tad pagastam skaidrojumu par atlikušo platību nākošai reizei. Slēdzu balsošanu. Nu, šobrīd iznāka šis jautājums, tiks skatīts nākamā komitejā, iznāca 3 par un 5 atturās. Tātad šis jautājums arī pārceļās uz nākamo komiteju. Ja, ar detalizētāku skaidrojumu par situāciju. Tā nākamais, 55. Pār 2012. gada 1. jūnija zemes nomas līguma 8.7.1 slīpsvītra 864 darbības termiņu pagarināšana un zemes nomas līguma izteikšana jaunā redakcijā. Ņemot vērā tātad pašas personas iesniegumu, pagarināt līgumu pieaicinot certificētu vērtētāju, ņemot vērā pārvaldes sniegto atzinumu, ir priekšlikums pagarināt līguma darbības termiņu ar zemes vienībām ar kadastra apzīmējumu ar platību 5,7 hektāri, nosakot zemes nomas maksu 554,60 eiro. Vai ir jautājumi? Tātad šeit neskaidrības nav. Lūdzu balsojumu. Ir. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 56. Par 2012. gada 1. jūnija zemes nomas līguma numuru 8.7.1 slīpsvītra 865 darbības termiņu pagarināšana un zemes nomas līguma izteikšana jaunā redakcijā. Arī izvērtējot pašas personas iesniegumu pagarināt līgumu pieaicinot ar certificēto vērtētāju, ņemot pārvaldes sniegto atzinumu, tātad ir virsīts jautājums pagarināt minētā zemes nomas līguma darbības termiņu par kadastra apzīmēm ar platību 1,7 hektāri un nosakot vērtētāju noteikto zemes nomas maksu 147,80 eiro gadā. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu. Gunārs.
no viena gabala starpās rodežu piekāru platībā. Viens stūris paliek neizdomāts, otrs stūris neizdomāts. Nu jā, bet persona pagarina to līgumu, kas jau viņam pamatlīguma laikam ir bijis grafiskais attēls, kāds tās robežas bija ierādītas. Klāt viņam netiek dadot. Kad tas līgums, tātad tas 12. Gadā, jautājums, kā ir situācija no 12. Gada mainījusies, vai gadījumā šis saimnieks nav nomnieks, nav pats arī, maigi sakot, pacenties, lai teritorija aizauga? Nu, es parasti salīdzinu vēl arī lauku atbalstu, lauku bloku kartas skatos. Un tur ir apstrādā tā teritorija, visa lauksaimniecībā izmantojumā. Anet, tā teritorija, kas bija nomā, ja? Viņam iepriekš, viņa ir apstrādāta, ja? Jā, un arī tiek arī vienoto maksājumu platībās, tiek arī registrētas šais te grafiski attēli. Nu, platība nepalielinās, ja? Nu, tad varbūt, nu jā, tas tā ir, ja jau to platību, kas bija nomā, to viņš apstrādā. Īsti jau nav tagad pamata viņam nepagarināt tā kā. Tas, ka kāpēc? Ko? Ir pamats nepagarināt, piemēram, ja pašvaldība izskatā, ka viņam šitai zemes grāmatā, zemes šitā kādā numurā, mēs varam paplāšanāt to teritoriju, piemēram, lauksaimniecības izstrādātas zemes, mēs varam viņu izstrādāt, kā jau Švarcakungs teica, mēs varam savākt tur malku, un pēc tam nākošajam pretendentam, piemēram, piedāvāt jau lielāku zemes gabalu, iekļauts ar to, lai viņš tomēr tas krumus izzaģiet un atkal. Varbūt, Anita, jautājums tāds, vai 12. Gada līguma noteiktā platība jaunajā redakcijā mainās? Man ir prāt dokumentos, datnēs ir pievienots arī vecais līgums, man nav vienkārši šeit, kur paskatīties. Jo es meklēju caur lēmumiem. Tātad 2012. Gadā tika noslēgts līgums par diviem kadastriem. Viena kadastra platība 3,8 hektāri, otra platība 2 hektāri. Tā, un šobrīd izvērtējot ir konstatēts, ka platība tātad ir pilnība, tie 3,8 pilnība aizaugusi ar kokiem krūmiem, netiek izmantota. Nu tad, draugi mīlie, nu tad cik ko tad mēs visu laiku runājam un atkal kārtējā reiz atgriežamies. Nu, un pats aizaudzē no 12. Gada 10 gadu laikā neko neizdara un mēs turpinām strādāt. Turpinām pielāgoties, piedodiet nevisai saimnieciskai darbībai. Tātad es arī tātad aicinu šobrīd balsojumu atturēties un aicināt pagastu skaidrojumu nākošajā komitejā. Tātad lūgums ir atturēties un skatām nākamajā komitejā. Tātad. Gaiglovs pagasts bija, jā. Tā. Kas tur ir balsošana, man sistēmā kaut kas iekārās. Viss nobalsoja? Atturas 8. 57. Pār 2012. Gada 1. jūnija zemes nomas līguma numur 8. 7.1. Līpsvītra 877. Darbības termiņu pagarināšana un zemes nomas līguma izteikšana jaunā redakcijā. Lūgums, nu jā. Lūgu, tad izvērtējot zemnieku saimniecības iesniegumu un ņemot vērā arī Gaigalas pagasta pārvaldes sniegto atzinumu, izvērtējot zemes vienības apsaimniekošanas, tad atbilstoši zemes nomas līgumam pagarināt ar zemnieku saimniecību nomas līgumu uz maksimālo termiņu pār zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 3 hektāri, piemērojot nomas maksu 245 eiro gadā. Tad lūdzu jūsu balsojumu par 57. Slēdzu balsošanu. Tātad 7 par, 1 atturas un lēmums pieņemts. Līdz ar to veiksmīgi esam izskatījuši visus jautājumus. Finanšu komiteja ir slēgta.